Vairāk kā 120 aktīvi radoši zināt un darboties griboši bērni un jaunieši no Alūksnes, Balviem, Cēsīm, Valmieras, Gulbenes un citām Latvijas vietām, nu pat Madonā aizvadīja, mākslas un modes piesātinātu dienu Madonas pavasaris, aktīvi darbojoties dažādās radošajās darbnīcās, kā arī demonstrējot pašu radītas kolekcijas modes skatē. Es šeit atbraucu no Alūksnes ar šūšanas pulciņu. Mēs uzšuvām sev apmetņus un trenējāmies diezgan daudz modes skatī. Nē, īpaši mākslas skolā. Un es taisīju uztaisīju šodien visādus rokdarbus, un, ko es īpaši ikdienā nedaru. Mēs esam no Cēsīm, no Cēsu bērnu jauniešu centra, un mēs atradām kolekciju, kur mēs paši esam atījušas džemperus, nu vai tā kā lielas jakas un tā. Arī šuvušas svārkus un bikses. Somiņas. Kādu labu laiku atpakaļ, tad, kad bija masalacā, nu tad es tur biju, bet tā es tā kā pēc lielākas pauzes esmu atpakaļ uz rokdarbiem. Viņa arī bija ar manu māsu lielo uz dziesmu dejas svētkiem un atliet savu stārpus. Pulks mums ir liels, šodien 16 kolekcijas mēs redzēsim. Domāju, ka bērniem tā ir lieliska iespēja parādīt sevi, redzēt, kā arī darbojās citi pulciņi. Un tā ir ļoti lieliska iespēja viņiem kā tādu startu arī nākošajiem soļiem, lai viņi uzņem to darīt tālāk, jo tad, kad viņi redz savus rezultātus un tad, kad viņiem ir gandarījums par savu paveikto, viņiem ir stimuls darboties tālāk. Kopumā modes skatē piedalījās 12 vispār izglītojošo skolu un interešu izglītības iestāžu šūšanas, modelēšanas, defilē un citu programmu audzēkņi, vērtējumam nododot 16 kolekcijas. Šeit ne tikai šūšanas pulciņš parādīs savu māku, ne tikai varbūt defilē, bet arī, teiksim, skatuves mēs redzēsim leļu teā, teātra pulciņa, floristikas pulciņa darbus, kuri ir apvienojušies un mācējuši sadarboties. Būtiski, ka Madonas bērnu un jauniešu centra modes un dizaina studijas defilē iniciētais pasākums veidots ciešā sadarbībā ar Jāņa Simsona Madonas mākslas skolu, tā akcentējot mākslas dienas, kam šogad aprit 60. Manuprāt, tas ir iegūms visiem, jo mēs stāstam jaunajai paaudzei par Madonas Latvijas mākslas dienu vēsturi. Savā ziņā paši gūstam prieku no šīm atmiņām un šīm darbībām. Un šajā dienā, kad Madonā pulcējās daudzi jauni, radoši bērni no dažādām Latvijas pilsētām, es domāju, ka tas mums visiem ir iedevis tādu pavasara prieku par to, ko mēs darām, prieku par to, ka mēs esam savā starpā draudzīgi un prieku par to, ka mums priekšā vēl ir daudzas mākslas dienas, kad mēs varēsim radoši īstenot savas ieceres un idejas. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.